Talsu televīzija saņēma Reiņa Zariņa aicinājumu ierasties uz iedzīvotāju un Talsu namsaimnieku kopsapulci Brīvības ielā 2B stendē. Sasāpējušais iedzīvotāju jautājums bija bailes par to, ka apsaimniekotājs vēlas pacelt apsaimniekošanas maksu. Par to, kas tika apspriests sapulcē, skatieties turpinājumā. Pie daudzdzīvokļu mājas durvīm piesprāstajā paziņojumā par SIA Talsu namsaimnieks kopsapulce ar mājas iedzīvotājiem dienas kārtībā minēts punkts par apsaimniekošanas maksas palielināšanas nepieciešamību. Mājas iedzīvotājos tas izraisīja negatīvas emocijas, jo kā stendnieks Reinis Zariņš minēja, daudzus gadus viņš cīnījies ar iepriekšējo apsaimniekotāju SIA Stendas nami neadekvātu apsaimniekošanas maksu, jo tikai ar 2014. Gadu tika parakstīts līgums par pieņemamu apsaimniekošanas un īres maksu. Gan viņš, gan pārējie mājas iedzīvotāji izrādīja nevēlēšanos atkal paaugstināt maksas, ko arī Talsu namsaimnieks izprata un akceptēja. Tikšanās mērķis pirmkārt bija iepazīties ar iedzīvotājiem, jo šajā amatā strādāja salīdzinoši nesen. Un vēlos ne tikai sēdēt pie rakstām galdu un ar papīriem to visu redzēt, saprast un domāt, bet arī tikties ar iedzīvotājiem, kā arī izrunāt viņuprāt primārākās mājās veicamās lietas, lai varētu pēc tam samērot ar to, ko dabā reāli var atļauties, nu, tā teikt, atrast tādu zeltu vidusceļu. Šī gadījumā varbūt mazliet nesaprašanās bija tanī, kad šo sapulces darba kārtība bija noformulējusi tā diezgan strikti, varbūt mazliet tā kā par tiešu, nebija doma kaut ko uzspiest viennozīmīgi, ne, bet parunāt par to, ko viņi domā par šo te apsaimniekošanas maksas paaugstināšanas nepieciešamību. Nu, manuprāt, sapulce izdevās, izrunājāmies, izstāstīju savu viedokli, iedzīvotāju savu viedokli, vienojāmies par tiem darbiem, kurus izdarīsim tagad līdz lietam un sniegam. Nu, man liekas, ka viss bija labi. Daudzdzīvokļu ēka Brīvības ielā 2B ir celta 1924. Gadā, un laika zobs ir darījis savu. Kad ēkas apsaimniekošana nonāca SIA Talsu namsaimnieks paspārnē, tā jau nebija ne dokumentācijas, ne uzkrājuma, ne mājas bilants. Neskatoties uz to, ka SIA Stendas nami vairāk kā 5 gadus iekasēja salīdzinoši augstu apsaimniekošanas maksu. Ir saprotams, ka iedzīvotāji ir nespratnē, kur ir palikusi ilgus gadus maksātā nauda. To uzzināt ir ieinteresēti arī paši Talsu namsaimnieku darbinieki. Tās kājas, tā neapmierinātība auga no tās vietas, ka namsaimniekam šīs mājas apsaimniekošanā tika nodots ar nepilnīgu dokumentāciju, kur nebija iespējams izsakot naudai, kas bija maksāta par īru un apsaimniekošanu līdz tam brīdim, konkrēti šī mājai līdz 2012. Gada augustam, kur ir palikusi kā izlietots, ja nav izlietots, kur viņi reāli ir. Protams, tie ir cilvēcīgi, es varu saprast. Arī es negribētu, ka es maksājos, un tagad pienāk kaut kāds brīdis, kad es pasaku, viss dzēšās un sākam no nulītes. Nu, tas ir tas grūtākais, un lielākajā vairumā gadījumā arī tas neapmierinātības sākums. Bet tad mēs izrunājamies, mierīgi cenšamies, parasti arī izdodās, izstāstu savu viedokli un savu redzējumu par to, kā tas bija un kā tas ir tagad. Nu, neviena sapulce, kur es līdz šim esmu bijusi, mums nav beigusies augstos toņos vai esam varējuši rast kopsaucēju vienoties, saprasties un šķirties kā draugi. Katra iedzīvotāja ziņā ir tas, vai viņi ir ar mieru maksāt lielāku apsaimniekošanas maksu, saprotot arī to, ka apsaimniekotājiem nebūs iespēja neko darīt līdzekļu trūkuma dēļ. Kristīna Frēmani, Girds Grenvits, Talsu televīzija.